Esiet sveicināti! Šis ir raidījums manas bērnības atmiņas un mani sauc Raita Zapackis. Kad es šī raidījuma viesim jautāju, kā man viņu pieteikt, viņš iedeva man vizītkarti, kur nebija nekas daudz rakstīts. Un viņš teica, tā arī mani piesaki. Ojārs Rubenis. Manas bērnības atmiņas. Ojār, paldies, ka tu biji ar mieru piedalīties raidījumā manas bērnības atmiņas. Un šobrīd mēs esam teātra darbinieku savienības mājā. Jā. Tu piedzimi Smiltenē. Jep. Tā ir. Jep. Un arī tev bērnība pagāja. Jep. Kas bija tā vide? Kādas ir tavas pirmās atmiņas, varbūt, ko tu atceries? Māja, apkārtne, daba, cilvēki? Es vispār esmu tas cilvēks, kas dzīvo ar šodieni. Man liekas daudz svarīgāk tagadne un nākotne. Arī mazāk, tāpēc, ka pienāk tāds vecums, ka tu pa nākotni domā dienas robežās vai no divu dienu robežās, jo viņi tūlīt var arī beigties. Un angļiem ir tāds labs teiciens, time is gone, laiks ir aizgājis. Un tas ir tāds brīnišķīgs teiciens gan par pagātni, gan arī par to darbu, ko tu dari, un ja tu neesi kaut ko izdarījis, tad noliec to malā, time is gone, laiks ir aizgājis, turpin uz priekšu. Tā kā man ir grūti vispār par to bērnību runāt, protams, ka ir kaut kāda uzplaiksnījuma, bet nu, mēs bijām ģimene, kur, respektīvi, tā saknes ir no tā, ka es esmu rīdzinieks pēc savas izcelsmes. Jo mana mamma mani mammas vecāki visi ir rīdzinieki, plus es esmu pusi igaunis, tāpēc, ka jā, man vecumam ir tīri igauniete un tā igaunijas puse, tur Tallinas un Pērnavas puse un tā visa lieta. Bet tad, kad 54. Gadā mana mamma varēja atgriezties no Sibīrijas, viņa bija turpat, kur Sandras Kalnietis vecāki, tajā pašā reģionā, tur ar Balas kurpēm Sibīrijā. Kad viņa varēja atgriezties no Sibīrijas, tad bija tas laiks, ka nevarēja dzīvot Rīgā, bija 100 km rādījus stāds. Un mana mamma 54. Gadā, viņai bija draudzene Smiltenē, un viņa teica, brauc pie manis, man ir viena maza istabiņa, es tev pagaidām izīrēšu. Un viņas abas divas ar vecomāmu, kuras bija, respektīvi, kuras bija vienas palikušas, viņas aizbrauca to Smilteni. Un es, protams, par to neko nevaru atcerēties, jo mamma sapazinās ar manu tēvu Smiltenē, kaut kādā, tur viņi abi divi bija skroderi, mamma bija modas tāda pusmāksliniece un šuvēja un vadīja šūšanas cehu vēlāk Smiltenē, un tās arī bija vīriešu skroderis. Tā kā viņi varēja labi dzīvot, bet nu, tur nekas nesanāca. Un kaut kādā veidā, jo man tēvs bija droši vien tā kā es pa gaisu un dzīves baudītājs liels, un tā kā manī tas ir, un tēvs aizgāja, ka man bija 2 gadi, un vienā rītā viņš kārtīvi reiz kaut kur devās savos sklejojumos, un mamma teica, kad tu būsi mājā, un viņš teica, kaut kad mājā, un mamma teica, nu, ja tu būsi kaut kad mājā, tu var nenākt, un tā viņš arī aizgāja, un nekad neatnāca vairāk. Es viņu reiz satiku pēc tam, jeb 2 reizes. Bet mums nekāda kontakta labi nebija, un es atceros to, ka mammai bija vēlāk iedalīta tāda vienā saimnieku mājā, kura, protams, bija nacionalizēta, viena maza istabiņa ar virtuvi. Un patiesībā es neko no tā neatceros. Es atceros tādas stāvas, milzīgas kāpnes uz pagalmu, pa kurām man bija tā kā jārāpjās un jākāp, ko pēc tam, tad, kad es uz to māju aizbraucu pēc kaut kādiem tur 20 gadiem, tas kāpnītis tāds māziņas tāds uz augšu bija. Un tā, bet tur bija arī kaut kādi kaimiņu bērni. Un man ir 2 tādas ļoti spilgtas atmiņas, jo mamma tad, kad nu, viņai bija sapnis pašai, ka viņa noteikti spēlēs savā dzīvē klavieres, bet viņai nebija tā iespēja. Un mamma pirmais, ko izdarījusi, bija, ko es neatceros, viņa bija, mums nekā nebija, viņas paša vecumam gulēja uz dēļiem uz madračiem pēc Sibīrijas. Un es esot gulējis tādā transporta, pārtikas transporta koka kastē, ko viņa no veikals bija dabūjusi, tad liela kasti.
Un tur viņi bija ieklājuši, sataisījuši man midzenīti, un tur es esmu, ka piedzimis gulējis. Bet, tad tu iedomājies to situāciju, ka tā mamma, viņa bija tā pārņemta ar to, ka ir citas vērtības dzīvē, nevis tikai galds krēsls un tas, kas tev ir mugurā, ka mamma krāja naudu un pirmo, ko viņa nopirka, bez kastroļiem un pannām, lai kaut ko varētu pabarot, viņa sameklēja nopirka klavieres. Un tās klavieres bija mājās, un vecā mamma spēlēja pēc dzirdes, un mamma pati mācījās, un viņas abas divas plinkšināja tās klavieres. Un tu? Es to kasti un to neatceros, bet no tās klavieres, protams, es atceros skaidrs, jo no 5,5 gadi man piesēdināja pie klavierēm un spieda un lika un, ak, Dievs, es viņus ienīdu. Es viņus vienkārši ienīdu, tāpēc, ka visi, kad spēlējās ārā un pagalmā un uz tām slavenajām trepēm, ko es pateicu, un brauc ar riteņiem un kaut ko tur varēja darīt, un kaķenēm šāva putnus, un es nezinu, ko tik tur nedarīt, tad es, protams, spēlēju pie klavierēm. No 6 gadu vecuma Smiltenes mūzikas skolā man bija vairāk pedagogi, un es nevēl tur neiemācījos. Man vienkārši riebās. Tas man tik šausmīgi, tas viss riebās. Ka es, protams, visvisādā veidā vecā mamma sēdēja man blakus, jo mamma visu laiku bija darbā savā šūšanas cehā. Vecā mamma sēdēja man blakus adie, un uz pulksteņu bija jāizspēlē. Bet, nu, es, protams, iemanījos spēlēt Raimondu Paulu, kad viņš jau nāca tur, un visādas citādas, un Beatles, un kaut kādas tādas lietas es spēlēju, bet vecāmām jau tur... Pēc dzirdes, ja? Jā, pēc dzirdes. Un notas priekšā kaut kādas, tur nezinu, gammas, tur, jā, nu, gammas vecāmām atšķīra no pārējā, bet es, protams, tur viņai tur šmalcos. Un tagad nāca mājās, tad mamma teica, cik viņš spēlēja? Vecām mamma teica, 4 stundas, 2 un 2. Nu, tad viņš var iet ārā, un tad es kaut ko tur ārā darīju. Bet, nu, mūzikas skolā man tas nepalīdzēja, tāpēc, ka man bija jāspēlē viss tas, ko lika spēlēt. Un tā kā tas man ir tāds patiesībā, un tā man, zināmā mērā, tāda... Es domāju, ka tā man ir kaut kāda bērnības trauma, tās klavieres, jo tad, kad mūzikas skolas pabeidz, es vienkārši nespēlēju vispār. Un tagad es esmu, protams, to aizmirsis, bet šīs klavieres, tas ir vienīgais manās mājās, nu, bez tādām sīkām lietām, tur mammas lietiņām un ģimenes lietiņām un tā, tas ir vienīgais, kas man ir visu manu mūžu nācis līdz. Viņas arī tagad man ir klavieres manā kabinetā, un es viņas spēlēju. Pat tā? Jā, es viņas spēlēju gan pēc dzirdes, gan pēc notīm. Protams, tad, kad pie mums ienāk ciemos vai Zigmārs Liepiņš, ar ko mēs vienā mājā dzīvojam, vai Raimonds Pauls, vai Juris Vaivats, vai Juris Karlsons, visi mani draugi, tad es, protams, nesēžos pie tām klavierēm. Bet tad, kad es esmu viens, vai mājās ir tikai sieva, vai tad, kad man vajadzēja dīdīt manu mazdēlu pie klavierēm, un viņš apvainojies uz manis kliedz, man nevajag nekādu Rubeņa skolu klavierēs. Tad es viņu spēlēju, un protams, kad es varu, tik daudz es varu. Un otra sajūta no pašas bērnības ir, ka lielākie puikas uz tām, nu, es laikam biju tāds mēmas dēliņš, jau vecām man pieskatīja, bet tur ir sena pagātne. Un tā pagātne ir tā, ka manai mammas brāļi, visi manas vecās mammas dēli, viņi kara laikā aizgāja bojā dažādās armijās. Viens leģionā, viens Vācu armijā, apzinātā dienestā, un mazākais brālīts Doma laukumā, 9 gadu vecumā viņu uzspridzināja, kad sprāga bumba, ko bija ielicis Sudmals, Imants Sudmals ar Džembankoviču, tad viņš tur uzsprāga 9 gadu vecumā. Tas bija uz to Vācu mīciņu, ka bija aizdzīts, un bija tāds liels bērs, un tāpat kā bija atmodas laikā tie 3 zarki, tieši tāpat vēsture atkārtojās, un 43. gadā viņš aizgāja bojām, bija tie 3 zarki pie brīvas pieminekļa. Un līdz ar to tas tāds pakārtots stāsts, līdz ar to vecumā man šausmīgi sargāja. Man loloja, man vienmēr bija izgludināts drēbes, es vienmēr biju ar pieticīgiem līdzekļiem pabarots un tā tālāk. Bet viņi man ļoti sargāja, un līdz ar to arī pagalmā, kad es gāju pagalmā, viņi man kaut kā vaktēja vienmēr. No Jāniņa nedrīkst to, no Jāniņš nedrīkst to. Un uzvalciņš vienmēr izgludināts, un krekliņš vienmēr salikts, un kartupelīši vienmēr uz... Ļoti pieticīgi mēs dzīvojam, ļoti pieticīgi. Ojārs Rubenis ir šīs dienas redzījuma manas bērnības atmiņas viesis, un mēs būsim atpakaļ jau pēc īsa brīža. Šis ir redzījums manas bērnības atmiņas, un šodien
es tiekos ar Ojāru Rubeni. Tu man uzvedināji uz tādām lietām, es patiesībā pa viņām bieži nedomāju, bet tie puikas man no tām trepēm no augšgala, es vienreiz kāpu tām trepēm augšā tāds maziņš, un viņi man uzmeta kaķi. Nu, vienkārši tā uzmet, paķēju kaķi, nu, zikā bērnībā, nu, uzmet tev kaķi, nu, štrunc, uzmet kaķi. Un es laikam tā no tā pārbijos, ka tu iedomājies tad, kad es visu mūžu, līdz jau tūlīt jau 68 gadi, visu mūžu, kad es esmu ļoti slims, tad šis, tas kaķa kritiens man vienmēr nāk sapņos tādā drudzī, ka man ir drudzis vai es apsaldējies vai slimība kaut kāda. Viņš man vienmēr katru reizi neiztrūkstoši, paldies Dievam, daudz neslimoju, bet viņš man ir atmiņā. Sekos, jā, viņš sako man visu laiku līdzi. Un tagad tās klavieru spēlēšana un tā, ka es netiku un es tiku lolots un saudzēts no mīlestības, bet patiesībā man tā kā, tā, zinām, traumijā. Man vajadzēja no tās viss izlausties. Kas bija tev pagalma draugi un kādas spēles, kādas rotaļas ar visu to, ka viss tika vērots? Ne, nu, ko spēlēja? Taisīja kaķenes, mēģināja ar kaķeniem kaut ko šaut, skrēja, bija koka riteņi. Es atceros, man bija vēl tāds zirdziņš, kāds bija uzdāvinājis to zirdziņu, to koka zirdziņu, kas vēl tagad ir tie koka zirdziņi, ko tagad vēl taisi, jā. Tāds zirdziņš man bija, ar ko es tur spēlējos. Mana mamma visu mūžu smēķēja. Viņa ir smēķējusi no 18 gadiem līdz 81, kad viņa nomira. Jeb 82 bija, jā. Un viņas vīrs smēķēja, ar ko viņu sagāja pēc tam kopā, ka man bija 7 gadi, mēs ievācāmies tādā lielākā dzīvoklī un tā. Bet mums bija ļoti maza virtuvīte. Nu, viņa bija trešdaļa no šīs telpas, tāda maziņa virtuvīte. Kopā pēd vakariņas un tā. Un vecāmām aizgāja savu dievu tur lūgt un lasīt grāmatas un kaut ko tur spēlēt tās klavieres tajā istabā. Un mēs tajā mazajā virtuvītē viņa sāk runāt un strīdēties. Klausīties Amerikas balsē, stlāt logus, no viss šitas te. Un tās sarunas bija tik nenormāli interesantas. Nu, zini, tādam puikam 7-8 gadi, nu, tas bija baigi interesanti viss. Tā virtuvītē, viņa bija tā, ka man liekas griestus neredzēja, jo viņa nebija bija tā vienu cigareti. Viņa bija bija abi divi šitā, vienu nolika nākamo. Bet tas bija tāds, tās atmiņas man ir, jā, un tur tās sarunas viss par to. Un otra lieta bija, ka bērnībā citi cilvēki brauca uz laukiem. Nu, tev pilsētā tagad tev ir vecāki, tev pilsētā tev ir skolā un tevi dod uz laukiem. Mani vienreiz aizsūtīja uz laukiem pie tēva māsas, bija tāda Alisa, un mani aizved uz laukiem ar autobusu uz Palsmani kaut kur, tur vienīgā reize, kad es biju laukos. Un tā tēva māsa man, es paliku pie viņas, jā, nu, interesanti lauki, tur kaut kā, tur man bija laikam kaut kāds 6 vai 7 gadi. Nu, atstāja mani. Un mēs gājām uz pļavu pēc dzītmājās lopas, viņiem bija lopi. Un viņa tagad sauc, ojāra, mājās, jā, es saku, es tepat esmu. Izrādās, viņiem bija bullis ojārs. Un es tik nenormāli apvainojos, nevar iedomāties. Es brēcis esot visu to vakaru. Nākamajā dienā viņa gāja uz pastu, nebija jau telefonu. Zvanīja manai mammai uz Smilteni, lai brauc pakaļ šito puiku, nav iespējams. Mamma atbrauc man pakaļ. Tas bija mans vienīgais brauciens uz laukiem. Mana vienīgā būšana dabā ilgāku. Nu, nē, nu, man patīk daba un jūra un vispārējais. Bet laukā tāda, es esmu absolūti urbāns cilvēks. Es dievinu pilsētu, man patīk pilsēta. Un mamma, ko darīja, citus bērnus sūtīja uz laukiem. Mana mamma, kā man beidzās skola, viņa sūtīja mani uz Rīgu. Un manas bērnības vasaras, nu tādas, nu ne mazās bērnības, ne tur 6-7, bet jau kaut kādu tur 10 gadu vai kā, man pagāja tagadējā Bruņinieku ielā, tur, kur sarkanais krusts. Tur dzīvoja mammas māsica, un es visas vasaras dzīvoju pie mammas māsicas par Rīgu. Un man baigi uzticējās, kā tas viss ir ārprāti pagāja garām. Es ieguvu Rīgas brīvības, es ieguvu Rīgas draugus, man daudz jaunības draugi ir no tā laika Rīgā. Un es no tā maija beigām līdz septembrim, kad bija jāsāk iet skolā, mamma atbrauc uz Rīgu, nopirka man jaunu uzvalku, baltu kraklu, un mēs katru gadu pirka tas viens iepriekšējais uzvalks gāja, izaugušais gāja ikdienā, un iziešanai pirka jaunu uzvalku. Nu, tas bija tāds, to mēs bijām sakrājuši un tā. Tā otra lieta bija tā, ka tai mammai bija nosacījums.
Un tas nebija tik vienkārši, ka man vienkārši atlaid uz Rīgu un tev tagad ir. Ja, tur. Viņai bija nosacījums, ka pa to nedēļu man vismaz divas lietas ir jāapgūst tādas, ko es pēc tam viņa nedēļas beigās vai mēneša beigās savelkot varu pastāstīt. Ka es esmu bijis pie tam, piemēram, Pētera baznīcā, un kā viņi tur ir cēlusies, un cik reizi nodedz stonas vai nav nodedz stonas. Man bija pa to Rīgu, pa to pilsētu jāapgūst lietas, kuras tā kā kultūra vēsturiski, vai arī izstāžu veidā, vai kaut kādā veidā, nu, teātra vasarā nebija, man arī uz teātriem uz operu veda, respektīvi, ka man bija tā kā jādod tas, un tas man paņēma, tas man iestādīja kaut kādā ideja smadzenes. Es zināju, ka ja man tā nebūs. Un ja es būšu savārījis beigos sūdus kaut kādus, un tā mammas māsītes sūdzēsies, ka es tur esmu nepaklausīgs, vai es tur bā, tad es vienkārši netikšu uz to Rīgu. Un man tā Rīga bija daudz interesantāka. Ļoti gudri radošie uzdevumi. Nu, tādi radošie uzdevumi kaut kādi, jā. Un tad, protams, bija pietiekami daudz laika man jāpavad rindās stāvot. Bija jāiet uz veikalu un jāstāv rindās, lai tā būtu pārtiku, kur, un tas pagāja ļoti ilgs laiks, un no rīta man cēla augšā un pateica, tikos un tikos tur dos desu vai kaut ko tam līdzīgi. Ja? Un mēs dzīvojam pieticīgi, ļoti, ļoti. Bet tā kā mamma šuva, es biju ļoti labi apģērbts vienmēr. Un man bija tādas drēbes, ja man, piemēram, visiem nopirka uz žetonu vakaru, nopirka, piemēram, uzvalku un uz izlaidumu, nopirka visiem vienādas tumšas uzvalks veikalā, tad mana mamma man teica, nē, tu ej, lūdzu, un viņa man uzšuva rūtainu uzvalku. Tajos laikos Melna tas bija. Ar baltu rūtiņu, rūtainu uzvalku. Jā. Ja visi kaut kur bija jau dabūjuši džinsas kaut kādā veidā caur kaut kādiem farcovšikiem, ko es, pretams, arī vēlāk dabūju jau vidusskolas laikā, tad mamma saprata, ka man tik šausmīgi gribās, viņa bija dabūjusi kaut kādu, nezinu, Latvijā ražot džinsu audumu, uzšuja man tādas kļošenas apakšā ar rāvēju slēdzēju 32 cm platas, tie apspīlētas kraklu ar lielu apkaklu un raibu vestīti virsū gari mati, šitādi man bija. Un viņa to visu akceptēja. Un mums bija tāds gadījums, ka mēs aizgājām uz skolu, kaut kā 9. klasē vai kaut kur ar savu draugu, un mums bija abiem gari mati izauguši. Nu, viņš bija blonds, viņam bija šitāda mati, un man bija melna arī šitāda mati. Un mūsu skolā nelaid iekšā, 1. septembrī pateica, ejiet, nogriežiet matus. Mēs aizgājām, mans draugs nogriez uz pliku pāri tos matus, un es teicu, arī griezīšu pliku pāri, bet es piezinīju mutarītei. Mamma teica, nē, tu negriezies, kamēr mēs neesam aizgājuši uz skolu. Un man mutrīt atnāca līdz man uz skolu, un man bija gari mati šitādi, melni biezni. Un viņa atnāca man līdz uz skolu un pierādīja skolai, ka tās ir manas tiesības, jo tie ir mani mati. Un tas man ir, tā kā šodien es atceros to, ka viņi nostājās pret pedagogiem un pateica, kā, viņš ir tie mati ir netīri. Vai tie mati ir nesakūpti, vai viņi nav smuki apgriezti, vai viņam ir neglīti, viņam ir melni bie, man bija tādi melni biezi garī mati. Kas tas tāds ir? Un tas domāšanas veids jau ir svarīgs, ko tev bērnībā ieliek, vai ne? Tā kā tā. Skolas laiks. Nu? Skola bija Smiltenē. Mhm. Kāda bija sekmes? Viduvējs. Jā, man patika literatūra, man bija interesanti geogrāfija, riebās matemātika, riebās fizika, viss tās, teiksim, es nebiju šitas te cilvēks. Bet patiesībā es skolu pavadīju vairāk, man jāsaka, tā kā sabiedriskais aktīvists. Man patika organizēt daudz lietas, un es daudz atzīmes nopelnīju, varbūt tāpēc, ka es vienkārši daudz ko darīju skolā, lai skolas dzīve tā, nu, klusātu. Visādas pasākumus mēs taisījām, jā, visādas modas skats, džekiem mēs uztaisījām, piemēram, es neatceros 7. vai 8. klasē, kaut kad mēs uztaisījām 8. martā meitenēm džeki, veselu sēriju džeki, sieviešu drēbēs uztaisījām meitenēm modas skati, tur visādām drēbēm, tur mutarīt man palīdzēja šūt un visu kaut ko veselu zālē izvilkām, galdus pa galdiem staigājām, nu visādas tādas lietas. Un mums bija fantastiska skolotāja no pirmās klases. Un mēs savstarpēji samīlējāmies. Mēs viņu tik nenormāli mīlējām, jo viņa pasniedza, kā jau tajā laikā, visas stundas. Nu, kā pirmās četras klases. Bet viņas stundas, piemēram, viņai bija apsniedz arī fizkultūru.
Un jauns, smuks skolotāji. Un viņi mums iemācīja daudz tādas lietas. Fizkultūras stundās mums pirmās klasēs nebija jāstrien un jālec. Mums bija ētikas stundas. Viņi mācīja meitenēm, kā sēdēt. Ka nedrīkst sēdēt šitā, ka jāsēž šitā, tur tā, ka nedrīkst kāju likt šitā, ka jāsēž tā. Ka puišiem jāuzlūdz meitenes, kā mums jāuzlūdz meitenes. Cik pieklājīgi, ka klases puišiem vispirms mēs lūdzam citu klases meitenes dejot. Mums jāizdanzina savas meitenes. Tad viņi iepazinās ar savu vīru, tad mums bija mūžīgie pārgājieni mežā, tad bija jāiet un jāpēt tur lietas. Respektīvi, mēs to skolot, viņi mums bija pilnīgi tāda otra mamma. Viņi katru 1. septembri, pirms sākās skola, viņi kaut kādās augusta pēdējās dienās apstaigāja pilnīgi visus savus skolēnus uz mājām. Aizgāja, parunājās ar vecākiem, redzēja, kā tas bērns dzīvo, redzēja, kā viņam vasara ir bijusi. Mums par to vasara bija jau jāsagatavojās kaut kādā veidā, jo jāiestāsta. Tas bija tāds, nu, viņi bija nu, vienkārši, es nezinu, vai tagad tā dara, bet viņi mums iedomājās, kas notika. Bija tā, ka mēs... ceturtā klasē mainās skolotāji. Un mēs klases bērni ceturtajā klasē pierunājām savus vecākus, ka vecāki uzrakstīja uz izglītības ministriju vēstuli, ka lūdzu atstāt mūsu skolotāju arī nākamos 4 gadus kā klases audzinātāji. Viņa jau bija pirmo 4 klases skolotāja, viņa jau nebija tās it kā tās nākamās izglītības, tad viņa gāja visu vasaru kursos kaut kādos apguva tur, lai viņa varētu arī kaut ko mācīt. Un tad viņa būs bija klases audzinātāja un kaut kāds divas priekšmetus mācīja. Un līdz 8. klasē. Un kas notika pēc tam, ka mēs tā, viņa mūs tā saliedēja, ka vēl tagad, pirms 3 gadiem, viņai palika 80 gadi, un mēs sadīgamies katru 5 gadi. Un no 32 bērniem mēs satiekamies parasti klases salidojumos kā 24. Un arī viņu vienmēr, un pirms viņu nomira, vienmēr mēs satikāmies. Un tagad mums ir WhatsAppā čats visai tai 1.-8. klašu tai grupai. Vidusskolā nē, bet 1.-8. klašu grupai, ka mēs čatojam, mēs apsveicam viens otru dzimšanas dienā, svētkos. Mums viens puisis dzīvo, tagad bija plūdi, viņš dzīvo Daugavas krastā tur pie plūdiem. Viss bija uztraukšies, vai nevajag braukt palīgā, vai viņam tur māja nav aplūdus. Ja? Viņa, nu, tā ir tāda lieta. Tā kā es gribu pateikt, ka man šausmīgi noveicās. Mums ļoti, ļoti noveicās ar to, ka man bija super mamma un vecmamma, mums bija super skolotāji. Un ar to es gribu teikt, ka tas ir tik svarīgi bērniem, ko tev ieliek bērnībā vecāki. Un kāds tev trāpās pirmais skolotājs. Jo tas ir, nu, man liekas, ka tas ir pamats, jo tu neko nevari bez tā izdarīt. Redz, teic, ka nekā nebūs ko atcerēties, bet nu, kaut ko, ļoti daudz. Kaut ko dabūnā, ļoti daudz, kaut ko dabūnā, jā. Jā. Tev no mums pateicībā. Paldies liels. Latvijā, un pupiņas. Latvijā ražot. Kafu. Brīnišķīgi. Jūs zinat, ka es esmu viens no tiem ratiem cilvēkiem. Paldies, kurš maļ kafiju no rīta, dzirneviņās, un vāra viņu, un nospiež bodumu traukā. Man ir savas kafijas vedošanas, un es pupiņas vienkārši, jā. Es mīlu pupiņas. Paldies, kā jūs zinājāt. Nu, redz. Brīnišķīgi. Latvijā. Un Latvijā. Latvijā. Paldies liels. Paldies. Paldies tev, paldies tev. Tiekamies jau nākamajā raidījumā, kas būs noslēdzošais šajā sezonā, un jūs gaidāt kāds pārsteigums.